Un ar piekto kārtas numuru šovakar dzied Diona Liepiņa no Rēzeknes. Mani sauc Diona Liepiņa, man ir 16 gadi, un es ar mūziku jau nodarbojos no 2 gadu vecuma. Pirmais konkurss man bija 3 gadu vecumā, un nu jau man ir 16. Es mīļoju, ka šī ir pirmā reize, kad tu esi Latvijas televīzijā. Jā. Stāsti, kādas ir sajūtas? Ļoti pozitīvas. Cilvēki visur apkārt smaida, un pašam arī gribas smaidīt. Ļoti patīkama atmosfēra, man ļoti patīk. Šis gads man tāds diezgan ražens, jo arī uzrakstīju savu dziesmu, savu 6. Dziesmu jau, un filmējos Aivo Oskas jaunās dziesmas Pateicos videoklipā. Esmu arī sākusi staigāt uz dejošanu, hip-hop dejas, lai labāk un plastiskāk uzvestos uz skatuves. Tu man teici, nāc sadziedāt, kad es varētu pamēģināt, un tad patiešām es par to aizdomājos. Tā tiešām bija? Jā. Prasīju, vai es esmu mēģinājusi balsu pavēlniekā pielīdzi, es teicu, ka nē. Un es domāju, jā, bet šogad man ir pēdējais gads, kad es to varētu. Un man bija tāds, nu, jā! You're broken down in tired head, living climb on a merry-go-round, and you can't find it right there, but I see Paldies par priekšnesumu. Paldies jums arī. Līdz šim, tas, ko es esmu dzirdējusi iepriekšējos izpildītājs, es atļaušos to pateikt skaļi, lai visi to dzird. Tu esi šobrīd mana favorīte. Jo balss, viņa tev ir vienkārši dota, tu vari mutvaļā, un viņa tev ir neapstrīdams fakts.
Paldies. Zini, es sēdēju, klausījos dziesmu, un es visu laiku gaidīju, es gribu vairāk. Maz lietiņas dabūju beigu daļā, tā kā sadzirdēju to balsi. Bet tavas balss iespējas ir daudz lielākas nekā šī dziesma, viņa mazliet tevi ierobežo. Es tev novēlu atrast tādu repertuāru, kur tu var pilnībā atrast savu balsi, viņai ļaut atvērties un skanēt. Paldies tev. Paldies. Tu zini, ka Supernovā šogad no 16 gadiem drīkst pieteikties? Es tik tā. Tiešām tev ir ļoti, ļoti skaists, es pat teiktu, tāds dziļš balss tembrs šādai popmūzikai ļoti atbilstošs, un tu parādīji mums to dažādās pozīcijās un tā tālāk. Tas bija tiešām ļoti, ļoti iespaidīgi. Vēl, par ko, protams, arī šovakar pirmoreiz runāšu, uzteikšu arī angļu valodas izrunu tā, ka paldies tev liels. Paldies. Es savukārt no savas puses gribu pateikt, protams, ja tu viņiem augšas spēcīgi, neaizmirst vēl, ka tev elpa ir jāpaņem tā. Un tad tā saukša aizies, un es otrreiz jūtu otrajā raizā, kad jau tu atceries, jo, Haidi, taču te būs, tad viss notikās. Bet, nu, tev te jau salielīja kolēģi, un es arī teikšu, ka ir ļoti, ļoti forši, un patīkam arī man bija klausīties. Paldies!